Kas ir lielākais debesu valstībā? Кто больше в Царстве Божьем? А юста интересует? А вас это интересует? Я бьюста вполне интересует. Или вас это совсем не интересует? Я бьюста так цела, что юся по тадам летам не интересует. Или вы такие, что вы даже такими вещами не интересует? Как будет отец, так будет. Dievam nepatīk vienaldzīgi. Богу не нравятся безразличные. Viņš saka, tos ne karstus, ne augstus, viņš ko darīs? Izpļaus. Ни горячих, ни холодных, что он сделает, он выплюнет. Bet tad vispār iznāk, ka mēs esam viņa mutē. Но тогда вообще получается, что мы его во рту. Vai kuņģī, vai kur mēs esam? Или в желудке, или где-то. Kaut kur mēs esam, tur iekšā. Где-то мы находимся там внутри. Un kādās dienā labi tur atrasties. И это хорошо там находиться. Kas ir lielākais debesu valstībā? Кто больше в Царстве Божьем? Tādu jautājumu uzdeva mācekļi. Такой вопрос задали ученики. Ja tu esi māceklis, tev vajadzētu būt līdzīgai domai kaut kur iekšā, kādreiz vismaz. Если ты ученик, тогда и у тебя когда-то внутри должна быть такая же мысль. Un tas ir, tur visa tā runa iet Mateja evaņģēlijā, 18. Nodaļa. Об этом речь идет в Евангелии от Матвея, 18. Главе. Mēs šodien nedaudz pieskarsimies pie to, kas ir lielākais, kas ir mazākais, kas ir vismazākais. И сегодня мы прикоснемся к этому, кто больше, кто меньше. Ja tev neinteresē debesu valstība. Или тебя не интересует царство Божие. Tev interesē šeit uz šīs zemes. Тебя интересует здесь, на этой земле. Bet zini, ka šīs zemes dzīve sagatavo tev nākamo. Но знаешь, жизнь на этой земле приготавливает тебя к жизни там дальше. Tur ir tāda cieša saikne. И там есть такая связь. Ir lietas, ko Dievs ir izdarījis есть un dara. Есть вещи, которые сделал Бог и делает их. Bet ir lietas, kas ir tikai tavās rokās. Но есть вещи, которые зависят только от тебя. Tātad. 18. Nodaļa. 18. Glava. Tanī pašā stundā mācekļi gāja pie Jēzus un sacīja, kas gan ir lielākais debesu valstībā? Un Jēzus pasauca bērnu, nostatīja to viņu vidū. В то время ученики приступили к Иисусу и сказали, кто больше в Царстве Небесном? Иисус призвал дитя, поставил его посреди них. Я думаю, что скату, ja? Представь эту картину. Es tagad pasaucu, teiksim. Я сейчас. Патриция. Patricija, подойди сюда. Viņa mani klausa, viņa atnāca, ja? Она послушалась, она пришла. Un es nolieku viņu jūsu vidū. И я ставлю ее посреди Vai вас. Vai viņa man pretojās? Она противится меня. Tev patīk šie cilvēki? Ja? Tebe nравятся эти люди? Tu mīli viņus, ja? Ты любишь? Pamāj viņiem ar rociņu. Pamaši viņiem. Labrīt. Es jūs mīlu, ja? Saki, es jūs mīlu. Amen. Amen. Tāds ir bērns. Takavo dītā. Jā? Nu jā, viņa saka jā. Jā, nagavari viņa jau, cik tev gadiņa ir? Trīs gadiņa. Trīs! Mācekļu vecums, trīs gadiņi. Trīs gadiņi. Šie mācekļi bērni tādā pašā garīgā vecumā. A jēti učinīki, viņi būli primēram v takom že duhovnam vozrasti. Viņa visu darīja, ko es teicu, ja? Она сделала все, что я ей сказала. Es biju viņai autoritāte. Я была авторитетом для нее. Es neesmu pat viņai mamma. Я ei не мама. Bet es esmu tā mācītāja, pie kur reizēm mazās mētenes nāk un saka, man jāiet parunāt pie mācītājas. Vai viņa brīva? Но я тот пастырь, которым маленькие девочки иногда приходят и спрашивают, она свободна? Un somiņa rokā tā uz rokas, tā kā dāmīt. И tā kā dāma с маленькой сумочкой. Saka, Ar mācītāju var parunāt? Можно поговорить с пастырем. Es jums novēlu tāpat nākt pie manas uz kabinetu. И я также вам желаю приходить ко мне в кабинет. Tikpat vienkārši. Так же просто. Viņa kaut ko grib no manas. Она что-то желает от меня. Tas ir labi. И это хорошо. Nu, mēs tur parunājam reizēm. И мы там иногда поговорим. Ne visai patīkams lietas. И не особо приятные вещи. Bet bērni zina, kad vienmēr manā kabinetē ir kaut kas labs. Но дети всегда знают, что в моем кабинете есть что-то хорошее. Un no turienes reizēm var iznākt laukā ar dāvanu. Ne vienmēr, bet var. И иногда, но не всегда, можно оттуда выйти с подарком. И также с Богом. Kāpēc Jēzus paņēma šo piemēru? Почему Иисус взял этот пример? Es tev novēlu padomāt par to.
Iesaku padomāt. Я тебе советую подумать об этом. Cik viegli Patricija nāca pie manis, ja? Как легко Patricija šla ka mne. Man nebija 10 reizes jāsauc. Мне не надо было говорить 10 раз. Es teicu Patricijai. Я ей просто позвала её Patricija. Viņa tagad ir gatava arī nākt. Я на сейчас готова идти. Viņai patīk, ka viņa kaut kur noliks. Ей нравится, что её куда-то поставят, и она будет стоять. Bet viņai kādu laiku viņa var moments būt, ka ir apnīk. Но может быть и момент, когда ей может надоесть. Ja? Tad runājam tālāk. И дальше. Viņš viņu pasauca. Он позвал его. Un otra darbība, un nostatīja. Движение, что он его поставил. Viņu vidū. Посреди них. Un sacīja. И сказал. Patiesi es jums saku. Истинно говорю вам. Ja jūs neatgriežaties. Если не обратитесь. Un netopat kā bērni. И не будете как дети. Tad jūs nenāksit debesu valstībā. Не войдете в царствие небесное. Tāpēc, Итак, kas pats pazemojas, кто умолится, kas pats, кто сам умолится, как Патриция, viņa vairs nespied, ее никто не заставлял, viņa ar patiku nāca, она с радостью шла, uz pirmo saucienu, на первый раз, когда ее позвали, viņa visu darīja, ko es nelik darīt, и она сделала все, что я велела ей делать, kas pats pazemojas, кто умолится, kā šis bērns, как это дитя, Tas ir lielākais debesu valstībā. Тот и больше в царстве небесном. Kas pats pazemojas? Кто сам умолится? Tas ir lielākais debesu valstībā. Тот больше в царстве небесном. Un šī dievkalpojuma nosaukums varētu būt. И название этого служения. Lielums ir pazemība. Величие это умоление. Un ja mēs saprotam, kas tad ir šī te pazemība? И если мы понимаем, что означает это слово, ļauties sevi pasaukt, это означает позволить себя позвать, tas ir atbildēt uz to, paklausīt, ответить, sakot. Послушать, следовать. Un otrs, и второе, ļauties nolikt Dievam tevi tajā vietā, kur viņš grib. Позволиться, чтобы Бог поставил тебя на то место, где он желает. Es ļoti priecīgi, ka jūs esat šodien šeit. Я очень рада, что вы сегодня здесь. Jūs esat ļāvušies sevi pasaukt. Вы позволили себя позвать. Uz to vietu, kur runās Dievs. На то место, где будет говорить Бог. Tev ir jābūt interesanti šodien zināt un vajadzēt, sarunāties ar Dievu. И у тебя было должен был бы интерес говорить с Богом. Un zināt, kur viņš mani noliek. И знать, куда он меня ставит. Kāpēc viņš man ir atsaucis? Почему он меня позвал? Viņš vispār neko nedara bez mērķa. Он ничего не делает без цели. Dievam viss ir saplānots un izdomāts. Бог всё спланировал и придумал. Viņam ir ieplānots arī tas, ka mēs varam atteikties. И у него спланировано и то, что мы можем отказаться. Viņš zina, ka mēs tādi varētu būt. Он знает, что мы так можем сделать. Tātad viņš mums ir Viņš mums ir devis iespēju atgriezties. Он нам дал шанс возвратиться. Viņš ir sagatavojis ceļu. Он приготовил дорогу. Viņš ir samaksājis ar savu dēlu dzīvību, lai šī ceļš būtu. Он заплатил жизнью своего сына, чтобы эта дорога была. Bet mēs neļaujamies bieži vien pasaukt sevi. Но часто мы не позволяем себя позвать. Un es gribu teikt, kad šos te vārdus, lai jūs saprast, viņš nerunā uz pagāniem. И я хочу, чтобы вы поняли, что эти слова он не говорит язычникам. Viņš runā to mācekļiem. Он это говорит ученикам. Bet mācekļi bija tie, kas ļāvās sevi tā kā pasaukt jau, ja? Но ученики это были люди, которые как будто позволили себя уже позвать. Tāpēc tu šodien šeit nesēdi tā, ka tas vārds par to atgriešanos ir kaut kur ārpusē. Потому не думай, что это слово о возвращении это кому-то снаружи. Mēs bieži vien aizējam prom no tām vietām, kur Dievs mums noliek. Мы часто уходим с тех мест, куда Бог нас ставит. Mums kaut kas tur nepatīk. Нам что-то там не нравится. Redzat, Patricija vēl ir maza. Patricija, она еще маленькая. Viņa paklaus. И она послушается. Viņai vienīgi varētu apnikt kādu brīdi tur stāvēt. Ja? Ей, может быть, может в какой-то момент надоесть. Ja es viņai dotu mikrofonu rokā, tad viņa būtu stāvēt ilgi arī. Но если я дала бы ей микрофон, она бы долго стояла. Un kaut ko tur runāt, dziedāt. Что-нибудь пела. Un uzdancot vēl kaut ko. И, может быть, еще потанцевала. Bet vispār viņai varētu apnikt. Но, в принципе, ей может надоесть. Un mācekļiem, kam ir maz tas aicinājuma vecumus, vai kā varētu teikt, viņiem arī apnīk. И учеников тоже, когда у них этот
маленькие срока, когда Бог их призвал, им тоже может надоесть. Духовный возраст, им тоже может надоесть. Патриция, viņai vēl nebija šeit 3 gadu, ja? Un tikko bija piesaukt. Ученикам в этом месте еще не было 3 лет, mums как Бог их призвал. И у нас тоже так случается. Jēzus saka, ka mums vajadzētu būt ļauties pasaukt un nostatīties tajā vietā, kur noliek. Jēzus говорит, что нам надо было быть такими, которых он может призвать и позволить, чтобы он поставил, куда он желает. Un ja šis cilvēks visu savu mūžu ir tāds saucams, un kas ļaujas nolikt tajā vietā, kur Dievs viņa paredzējis, kā viņš vispār ir radīts. И если этот человек такой, который позволяет этому всю свою жизнь, Jā, tad Dievam ir viegli viņu vadīt, ja? Тогда Богу легко его вести. Es teikšu, Katja, nāc šur. Например, я вам скажу, Катя, иди сюда. Стави. Стой. Aiziet tagad līdz mikrofonam. Теперь иди к микрофону. Stop. Tagad, saprēc, ir par Dieva kalpiem teikts, kas ir tik akls kā Dieva kalps? Насчёт Божих слуг сказано, кто так слеп, как Божие слуги. Cilvēks, kas īsti neredz, viņš ļoti labi saprot šo te, ko es saku. Человек, который Дайна, не? Не видит хорошо, он понимает, о чём я говорю. Например, Дайна. Mums bija, kad mana mamma bija dzīva. Когда моя мама была жива. Viņa arī bija neredzīga. Она тоже была невидящая в последние годы своей жизни. Un lielākās problēmas mums bija tad. И самые большие проблемы у нас были тогда. Un stress bija mājās. И стресс был тогда. Un rāšanās. И ругались. Ja kāds nebija kaut kur nolicis vietā to lietu, kam tur jābūt. Если кто-то не поставил назад вещь, которая там должна быть на своё место. Jo šim cilvēkam, потому что для этого человека visam jābūt savās vietās ir. Всё должно быть на своём месте. Tad viņš orientējās pat neredzot. Тогда он ориентируется даже не видя. Un ja viņam ir balss, kas sauc, и если у него есть голос, который зовёт его. Un ja viņš paklausa. И если он послушается этому голосу. Viņš ļoti labi var izdarīt lietas. Тогда он очень хорошо может сделать вещи. Bet jautājums, vai mēs paklausām. Но вопрос слушаемся ли мы. Vai tu esi tajā vietā, kur viss ir salikts tā kā vajag? И на том ли ты месте, где все сложено так, как это должно jo быть. Jo mēs bieži vien neredzam, kas būs tālāk, bet Dievs zina. Потому что мы часто не видим, что будет дальше, но Бог знает. Mums liekas, ka mēs esam gudrāk. И нам кажется, что nu, мы умнее. Ну, ko tad Dievs saprot no eiro? Ну, что же Бог понимает от евро? Ну, ko viņš saprot no manas algas? Ну, что он понимает от моей зарплаты? Ну, vispār, vai viņš var saprast, kā darbi strādā? Ну, вообще, может ли он понять, какую я работу работаю? Ну, ko viņš saprot no gripas vispār? Ну, что он понимает? Я ещё не дзīvo. А, грипп. Ja vispār iesnesi bijuši? Вообще, насморк был? Ну, ко же сопрот? Ну, что он от этого всего понимает, что означает чихать? Bet, varbūt, viņš tomēr zin? Но, может быть, он все-таки знает. Bet viņš ir tēvs, kas mums vēl labu. Но он отец, который желает нам добра. Un ne tikai šajā dzīvē. И не только в этой жизни. Jo, ja mēs šajā dzīvē būsim paklausāmi, bīdāmi, nu, uz viņa balsi, Mēs būsim tur, kur mums jābūt. Если мы в этой жизни будем послушаться его голосу и будем там, где мы должны mums быть, būs labi. Нам будет хорошо. Un vislabāk. И лучше всего. Vai mēs varētu pateikt, kad Egils sauks savu meitu, sūtīs ārā uz ielas, lai viņš sabrauc mašīnu? Можем ли мы сказать, что Эгил отправит свою дочь на улицу, чтобы её машина на ней Viņš sargās viņu, pareizi. Он её будет оберегать правильно. Viņš ir gatavs vispār kādu, jo vajag arī, nu, fiziski apturēt. И кого-то физически удержать, если это понадобится. Илон, tu arī, vai ne? Илона, тоже. Par saviem bērniem mēs cīnāmies. Мы боремся за своих детей. Un tēvs arī. И также и небесный отец. Bet viņam šī vadība ir šī svētā gara balss, kas mūs vada. Но это руководительство, это его дух святой. Un viņš saka, tas viss tālāk tiks, un viss tuvāk Dievam arī tiks, un viss lielākais būs debes valstībā. И он говорит, что ближе всего к нему подойдет, и больше всего будет в царстве небесном тот, kas būs paklausīgs. Кто будет послушный? Kā bērns. Как дитя. Kas atgriezīsies no nepaklausības? Кто вернётся из непослушания? Kas nožēlos to? Кто Un atkal ļaus sevi nostatīt tajā vietā? И atkal ļaus sev pasaukt? Опять позволится, чтобы его позвали и поставили на то Ko место. Ko tas nozīmē pazemīgs? Kas pazemojas pats? Что это означает умолиться? Это тот, кто сам это делает, кого никто не заставляет. Es esmu gudrāks. Который не говорит, я умнее.
cilvēks, kas, kāpēc ir teikts, kad, Почему сказано? Kad cilvēks, kas šaubās un kurn, что человек, который сомневается и роптает. Tā mēs pāris dievkalpojumus atpakaļ mācījāmies. Так мы учились несколько служений назад. Kad tas var zaudēt dievbērnības statusu. Что тот может потерять статус дитя Божьего. Kāpēc? Почему? Viņš nenes mieru. Потому что он не несёт мира. Un mēs zinām Mateja evaņģēlijā. И если мы знаем Евангелие от Матфея. Tu ir pateikšu 5. Nodaļu. В 5. Главе. Man liekas. Кажется. Tur ir teikts tā. Там сказано так. Svētīgi miera nesēji, tie tiks saukti par Dieva bērniem. Blaženi. Blaženi. Piektais, tāpat kaut kur piektais. Kaut kur sākumā, nezinu. Blaženi. Blaženi nišie duham, ibā... Nē, nē. Tālāk. Čisti sirdsam. Šķīstie tie to kungu redzēs, un devītais pāns ir blaženi miratvorci. Ibā aņi būdūt narečeni sinami Božami. Mira tvorci, miera radītāji. Ja? Ko dara šaubas? Šaubas tev nosat pret, tad tu neusticies vairāk. Što dēlēt samnienie? Ty bolši nedavirēš. Tas ir tas, ko vēlns atnest mūsu dzīvē. Eta to, što dēval nesiet našu žīzni. Viņš ir atnest to ievai, aizgā līdz Ādamam. Eta dašlo dā Ādama. Viņi zaudē to mērķi un to, to, tās lietas dzīvē, kas viņam bija paredzēts. Viņi zaudē savu dzīvi tādā vērā. Tie celi, da, to, što bila v ieh žīzni prednaznačena. Bet Dievs mums ir devis iespēju šodien atgriezties. No сегодня Бог нам дал шанс вернуться. Gan to pirmo reizi, kad viņš tev sauc. И в этот первый раз, когда он тебя зовёт. Un pēc tam atkal tu var, ja tu jūti, ka tu esi zaudējis to ceļu. И это можешь сделать вновь, если чувствуешь, что ты потерял эту дорогу. Jo tā ir teikts tā. Потому что там так сказано. Un kas uzņem tādu bērnu manā vārdā, tas ir otra lieta, kas tur ir teikts vēl. И кто примет одно такое дитя во имя моё, Tas uzņem mani. Tot meņā primet. Bet kas apgrēcina viena no šiem vismazākajiem, kas tic uz mani, tam to... būtu labāk, ka tam piesietu dzirnu akmeni pie kakla un to noslīdzinātu jūras dziļumā. А кто соблазнит одного из малых сих верующих меня, тому лучше было бы, если бы повесили ему мельничный жернов на шею и потопили его в глубине морской. Ja tu esi pilns ar ticību, dalies ar kādu. Если ты полон веры, тогда делись этим. Bet nevajag izšaubīt. Ja tu pats esi šaubās, neļauj ar savu runāšanu, ar savu kurnēšanu, pukstēšanu, izšaubīt, neizšaubi vēl kādu. No, если ты сам сомнение, тогда своим ропотом и своими сомнениями не сделал еще кого-нибудь сомнительным. Nenoved no ceļa no šo bērnu. Не сведи этого дитя с пути. Šī pasaulē viņš liekas vismazākais. В этом мире он кажется малым. Jo kā saka par kristiešiem? Потому как говорится о христианах. Ai, viņi tur ar šaurām pierītēm, viņi paši nebija neko bez savu Dievu nevar izdarīt. Ai, они там с узкими лбами, они сами без Бога ничего не могут сделать. Tu neesi to dzirdējis? Ты не слышал такого? Ne, es internetā nekad lasīju. Никогда не читал в интернете. Ai, ko viņi tur tie kristieši? Ai, ну что эти христиане? Un ir pat tāds jauniešiem, ir pat tā doma, kādreiz es dzirdu, kad... И я иногда слышу даже у молодежи такие мысли. Nu, ko nu man baznīca tagad? Es, ka palikšu vecs, ka, nu, ka neko церковь? Nevarēšu, tad nu, man vajadzēs baznīca. Когда я уже ничего не смогу, вот тогда в старости мне надо будет церковь. Bet zin, ka Dievs tev var, ja viņš tev vadīs. Но знай, если Бог, он будет тебя вести. Viņš tev bērnu nevedīs uz leju arī šajā dzīvē. Он не поведет вниз дитя в этой жизни. Un ja tu reizē, tu domā tā, nu, es esmu atgriezies, es nāku baznīcā, un kāpēc man kaut kādā vietā tur neiet dzīvē? И если ты думаешь, я теперь вернулся к Богу, и теперь у меня какие-то проблемы, что-то не идет в жизни. Jautājums, cik tu vispār, nu, ieklausies, kur tev sauc? Вопрос в том, как ты прислушаешься к тому, куда Vai тебя зовут. Vai vispār tev ir laika, nu, ļauties sevi saukt? И если у тебя вообще время на то, чтобы позволиться, чтобы тебя Бог Vai позвал? Vai tu ļauj sev nolikt tajā vietā, kur tev Dievs grib nolikt? Позволяешь ли ты поставить себя на то место, где Бог желает тебя поставить? Vai vienmēr tev ir viens liels, bet? Но, или всегда у тебя есть одно большое но? Tu zini, kā ir Dieva vārdā rakstīts. Ты знаешь, как написано в Слове Божьем. Tu zini, Божьем. Kā Dievs tev aicina. Ты знаешь, как Бог тебя приглашает. Un tomēr tu saki, bet... Но все-таки ты говоришь, но... Es saprotu, bet... Я понимаю, но... Es nevaru. Es... Но я не могу. Man tur vēl vajag bišķi pamelot. У меня там еще надо чуть-чуть поврать. Man vajag vēl Мне drusku... Мне надо еще, ну, чуть-чуть... Pastrādāt vēl trijās darbietās. Поработать еще на трех местах.
Man vajag vēl kaut ko. Мне надо ещё что-то. Man vajag paskatīties ugunsgrēk, man nav laika. Мне надо ещё посмотреть. Paskatīties dievkalpojumu. Фильм, мне нет времени смотреть служение. Kāpēc tu nelasi garīgu grāmatu, tikai veselu bibliotēku? Почему не читаешь ни одну духовную книгу? Или не смотришь, не берёшь диски? Laika. У меня нет времени. Un tad Dievs ar tādu savu lielu aci tā skatās. И тогда Бог смотрит. Ko tad tas bērns tur dar? Ko viņam tik nav laika galīgi? Дитя там делать, если совсем нет времени. Ах, сидит в Facebook. Ах, ребёнок сидит в Facebook. Сидит в интернет-веколовах. Сидит в интернет-магазинах часами. Стунда. Часами. Бла-бла-бла-бла, какую руна? Стунда. Что-то говорит часами. Bet nav laika. Но нет времени. Ļauties sevi saukt. Позволить позвать себя. Kā viņš var vadīt? Как же он...
Dasti. Savu un pašcieņu. Svajo jā. Tad savu jā nolikt malā. Svajo jā, svajo. Mazā Patrīcija savu jā, es viņu nolika malā. Maļinkā Patrīcija svajo Viņa tikai, tikai tas, ko es teicu. Un jau bija tikai to, što jā skazala. Viņa tam paklausīja. I jānā tam paslūšala. Viņai bija iekšējs likums, atnāk Inestante. Un jau bija внутренний закон, приходит тетя Инесса. Inestante, Inestante jāklaus. I nāda slūšatsa tētju Inesu. Un viņa paklausīja. I jānā paslūšalas. Viņa pazemojās. Она умолилась. Manā priekšā it kā. В моём присутствии прийти. Mēs varam pazemoties Dievu priekšā. И мы можем умолиться в присутствии Бога. Viņa kalpu. И в присутствии его слуг. Izteiktā vārdu priekšā. Перед тем, что сказали его слуги. Ko viņš ir sūtījis. Которых он послал. Un tad tu varēsi būt vadīts. И тогда ты сможешь быть тем, кого ведут. Kam ir grūti? И кому трудно? Ir tāpēc, ka dažādi raksturi arī cilvēki. Потому что у людей, у них и разные характеры. Raksturu audzināšanā ļoti lielu lomu spēlē mājas dzīve un mājās esošie likumi. В том, как создается характер, много чего играет обстоятельства, обстановка дома и воспитание, которое дома. Jo kas vispār ir raksturs? Потому что что такое вообще характер? Kas ir klausījies Aleksija Dievkalpojums, tie jau to ir dzirdējuši? Слушали проповеди Алексея, те уже это слышали. Tas ir paradumu kopums. Kaut kādu paradumu kopums. Tur pēc tam tā. Характер – это сочетание разных привычек. Jā, savā kupnesti. Tad, un kas ir paradums? И что Tas такое? Ir tradīcijas kaut kāds. Tu rīkojies, kaut kā tu rīkojies. Tradīcija, kā ti ведёшь себя в ситуации. Jā. Un viena no lietām, kas mums raksturā, otra cilvēka raksturā nepatīk. И одна из вещей, которая нам не нравится в характере других людей. Sevišķi bērnam. Особенно у ребёнка. Ka viņš nav paklausīgs. Что он непослушный. Mēs sakām, kāds raksturs? Мы говорим, какой характер? Neklaus. Не слушается. Nu, bet mēs varam raksturu mainīt. Но мы можем изменить характер. Kopā ar Dievu varam mainīt. Вместе с Богом мы это можем. Mēs mazāk ieklausāmies sevi, apkārtējos cilvēkus, vairāk klausāmies Dievu. Меньше прислушаемся к себе и к окружающим людям. Un, ja tu klausīsies Dievu, и больше к Богу, если ты будешь слушаться Бога, tad tu ļoti augstu vērtēsi tos cilvēkus, ko Dievs tev apkārt ir nolicis. Тогда ты высоко будешь ценить людей, которых Бог поставил вокруг тебя. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka Dievs ir viņos. Потому что Бог в них. Un viņš mani ir nolicis tajo to cilvēku vidū. И Бог поставил меня посреди этих людей. Tu kādreiz esi domājis par to, kāpēc Dievs ir nolicis tev tieši tur, kur tu, un kāpēc tu esi kaut kur? Ты подумал когда-нибудь, почему Бог поставил именно там, где ты есть? Dievs ir ielicis bērnus ģimenēs kaut kādās, jo viņi ir Dieva dāvans. Также и Бог поставил детей в какие-то семьи, потому что они подарки от Бога. Tad es paskatījos vārdnīcā, Тогда ko nozīmē. Посмотрела в словаре, что означает. Cilvēks, kas ir augstprātīgs vai lepns. Высокомерный, гордый человек. Jo ir teikts Dieva vārdā. Потому что в Божьем слове сказано. Kad lepniem Dievs pretojas. Что Бог противится гордым. Kāpēc? Почему? Jo viņi jau pretojas Dievam. Потому что они противятся Viņiem Богу. Viņiem pats es vienmēr ir augstāks. У них всегда свое я выше. Ko tas nozīmē? И что это означает? Paaugstināties. Повышаться. Ko saka vārdnīca? И что говорит словарь? Uzskatīt sevi par pārāku. Считать себя выше. Izpaust savu pārākuma apziņu. Nu, tas и pats. И показывать свое то, что ты выше кого-то. Augstprātīgs. Высокомерный. Kas izrāda savu pārākumu. Который показывает свою, что он выше кого-то другого. Nicīgi iedomīgs. Es pat nevaru izzināt, kā to krievis tūko. И, kas nicina citus. Который другого citi ir mazāki. Считает меньшим и ничтожным, более ничтожным, не как он сам является. Лапан цилвакс. И что означает гордый человек? Kura izturēšanās? Который себя ведёт так? Viņa rīcība ir pašapzinīga. Его поведение Ну, kurš uzskata sevi par pārāku, par citiem. Он считает себя лучше, не как другие. Kā viņš uzskata? И как он это считает?
Ka viņš ir tāds, što on takov? Ieklausies un domā par sevi. Прислушайся и думай о себе. Kurš uzskata? Который считает? Ka viņš ir varbūt labāk apģērbts nekā citi. Что он может быть лучше одет, нека другие. Vismaz graznāk vai kaut kā, nu citi neprot, citiem nav tāda gauma. Что, ну, может быть, у других так не умеют, такого вкуса нет. Man vienreiz nācās dzirdēt no cilvēka. И мне один раз пришлось слышать от одного человека. Mēs runājam par kaut kādām kurpēm tur. Мы говорили о какой-то обуви. Un viena sieviete man saka. И одна женщина мне говорит. Ну, es nezinu. Ну, я не знаю. Pat es tādas nevaru atļauties. Даже я такие не... Kā viņa tādas nopirka? Не могу позволить. Как она такие купила? Un es tā skatos, kas viņa tāda ir. И я так смотрю, кто же она. Vīrs neliels uzņēmējs. Муж небольшой предприниматель. Bet viņa iedomājās. No, она считает, ka viņa var nopirkt kaut kādas firmas apdērbu. No, она считает, что она, что она может купить фирменные вещи. Vispār tā visa tā man lika pārdomāt par šī cilvēka iekšējo būtību. Šis te mazais teikuma gabaliņš. Это viņa izsprāga ārā. Slov, которые вышли из ее рта, мне заставили подумать о том, что в ней внутри, что в ней есть это высокомерие. Tad cilvēkam var likties, и людям можем, таким людям может оказаться, ka viņam ir labāks manieres. Manieres. Ka viņš prot uzvesties labāk nekā citi. Что он умеет себя вести лучше, nekā другие. Un tā, kā citi uzvedās. И то, как себя ведут другие. Tas nav pareizi. Это неправильно. Varbūt viņš viņam arī neizrāda. Bet viņš uzskata, может быть, ka он viņš... и не говорит этому другому, но он считает, что он... Viņš ir labāks par citiem. Что он лучше других. Kas tādiem cilvēkiem vēl ir? Что еще есть у таких людей? Kurš uzskata, он считает, ka viņš ir ievērojams sabiedrībā. Что он имеет влияние в обществе. Знатный. Он знатный. Его все знают. Ну, šī pat sieviete. И это же самая женщина. Viņai likās. Ей казалось... kad viņu visi zina šeit Ventspilī. Что в Венспилсе все её знают. Viņas to mazo firmiņu arī visi zina. И её маленькую фирму тоже все знают. Jo viņa bija centrējušies uz sevi. Потому что она центрировалась на себе. Jo viņa kaut kad. Потому что она когда-то. Bija bet pavisam, viņa nekas nebija kādreiz. Раньше она была вообще ни... Un tagad viņa bija kaut kas. И теперь она чуть-чуть что-то. Tagad jau tur kaut kādi cilvēki apkārt. И там уже какие-то люди вокруг. Tas ne tā ož, tā nav tāds smaržas. Не тот, это такие... Tas nav tā apģērbies. Это он не так оделся, не такие духи. Un lielākā dzīves tā, nu, testē citus. И всю свою жизнь тестирует других. Un runā и riekšā. Visu laiku. Šī te par šīm te lietām arī tā, nu, tās runas ir. И об этих вещах говорит все время. Un viņš uzskata, ka viņš ir izskatīgāks. И он себя считает более привлекательным, сильнее. Dievs visiem bērniem saka, tu esi vislabākais. No, Bog visiem svojim dieťom говорит, ты самый лучший. Tāpēc nenonicini tos, потому не уничижай тех, kuru vidu tu esi nolikts. Посреди которых ты поставлен. Nenonicini viņus. Не уничижай их. Pat ja tev patiešām ir labāks firmas apģērbs. Даже если у тебя одежда и вправду лучше. Tu vēl nezini, kas tev iekšā tur ir. No, это еще не значит, что у тебя внутри сердце. Būs labā? У кого сердце лучше? Kurš labāk varēs pazemoties tam saucienam, ko Dievs sauks? Кто легче сможет смириться тому зову, когда Бог позовет? Šī te lepnā sirds, это гордое сердце, viņai grūti, ļoti grūti paklausīt. Ne tik vien tam vārdam, nu vārdam vēl varbūt, jo viņam jau arī parasti Dievs īpaši runā. Не только слово, но иногда слово даже легче, потому что им кажется, как будто Бог особенно к ним говорит. Bet ja tu ieklausies, ko Jēzus teica. Но если ты прислушаешься к тому, что Иисус говорит. Viņš ir atnācis bauslī piepildīt. Он пришёл, чтобы выполнить закон. Un arī praviešus neatmest. И тоже не отбросить пророков. Arī tos, ko Dievs sūtīs pie tevis. То есть и тех людей, которых он послал к тебе. Arī tos viņš neatmet. И тоже на тех не отбрасывает. А кто причём вадзель ļaut Jānim sevi kristīt? Ну, а почему ему Иисусу надо было позволить Иоанну себя крестить? Tāpēc, ka viņš zināja, ka Dievs viņus ir salicis kopā. Потому что он знал, что Бог сложил их вместе. Un Dievs arī uz šīs zemes parādīja šos pazemības momentus. И Бог, он и на этой земле показывает эти моменты смирения.
Jēzus darīja tikai to, ko Dievs viņam lika darīt. Jēzus darīja tikai to, ko Bogs viņam vēlēja darīt. Lai gan otrs cilvēks, Jānis, viņam teica, es tev neesmu pat kurpes. Хотя и этот второй человек, Иоанн говорил, я даже не достоин тебе обувь закрыть. Наибольшим будет тот, кто услышит Бога и будет послушен Ему, кто позволится, чтобы его позвали и поставили, куда Бог желает, а не куда ты желаешь. Un ja Dievs tevi ir nolicis starp šiem cilvēkiem, kas apkārt šeit ir. И если Бог тебя поставил между теми людьми, которые здесь. Когда мы будем есть обед? Tu paskaties uz visiem. Ты посмотри на всех. Uzmanīgi. Внимательно. Katru reizi, kad tu šeit atnāc. Каждый раз, когда ты сюда приходишь. Kāpēc Dievs man nolicis starp šiem cilvēkiem? Почему Бог поставил меня между этих людей? Kāpēc? Почему? Kāpēc? Почему? Man arī reizēm liels jautājums. Мне тоже есть иногда большой вопрос. Почему? Kāpēc es dzīvē sastopu kaut kādu cilvēku? Почему я в своей жизни встречаю каких-то людей? Vai man viņos ir kaut kas, caur viņiem Dievs runā uz mani? Или Бог ко мне говорит через них? Vai arī es uz viņiem? Или я говорю к ним? Un dažreiz tas viss ir kopā. И иногда это все вместе. Jābūt uzmanīgam. И потому надо быть осторожными. Tev ir jāpaukstina cilvēka dēls savā blakus stāvošajā. Cilvēka dēls. Šis cilvēka bērns. Tev jāpaukstina, tāpēc ka viņā dzīvo Dievs tāpat kā tevi. Ты должен вознести Божьего сына, который живёт в этом человеке, который рядом с тобой. Un Dievs tur ir salicis tev kopā. Viņam vajag, lai mēs būtu kopā. И Богу нужно, чтобы мы были вместе. Amen. Amen. Mēs bieži neļaujamies. Но часто мы не позволяем. Un tev, es tev novēlu gribēt būt visaugstākajam, vislielākajam debesu valstībā. И я желаю тебе хотеть быть самым наибольшим в Царстве Небесном. Tas nozīmē, ka mēs visi meklēsim dzirdēt Dievu. И это означает, что мы все будем искать услышать Бога. Ka mēs visi centīsimies citu cienīt. Что мы будем стараться друг друга. Un mūsu zeme izmainīsies. Amen. И тогда наша земля изменится. Ne tikai mēs, un ne tikai mūsu nami. Не только мы и наши дома. Mūsu bērni kļūs paklausīgāk. Наши дети станут более послушными. Tāpēc, ka mēs būsim paklausīgāk Dievam. Потому что мы будем более послушны нашему небесному Отцу. Tu zini, ka mums patreiz piepildās. И знаешь, сейчас выполняется. Dieva apsolījumi. Божие обещание. Pie Latvijas. Пророчество к Латвии. Es biju piekdienu uz lūkšanu. Я в пятницу была на молитву. Kas vēl bija? Bija līdzi vēl cilvēki. Kto ešo byli tam? Mēs bijām Kandavā. Мы были в Кандаве. Apmēram kādi, nu tu pie 200 cilvēkiem. Там было около 200 людей. Nebija, kur sēdēt. Там не было места, где сидеть. Kultūras nav, zāle bija pārpildīta. Дом культуры был переполнен. Sēdēja uz trepītēm. Сидели на... Miks visu laiku nostāvē, viņa vispār nebija, kur sēdēt. Mikus visu vremē stājāli, mums vēl nebija, kde sēst. Iznes ārā visu no kafēnītes, visus krēslus. Iz kafē vinesli visi stūļi. Es vispār sēdēju tādā trepēm kaut kur. Ja vēl sēdēju kde-to tam, zādien. Jā, zādien. Un lūkšanas bija. I bija malītvi. Bija dziedāšana, bija Dieva slavēšana. Bila proslavlēnie Boga. Un visā tajā, и во всём этом. Пасвадос подай квест сапрат. Я хочу в Бейгас. Я зрецею весь ту зал. Я сидела сзади и видела весь зал. Es gribu lai uz nākamo reizi, varbūt to ko es uzņēmu, nu lai jūs redzētu, kā tas izskatās. И я сняла на камеру это тоже в телефоне. Tā ir Latvijas atmoda. Что? Я поняла, что это когда Латвия просыпается. Mēs pirmo reizi bijām kopā pēc 40-50 cilvēkiem Talsos. Первый раз мы были где-то 450 людей в Талсах. Это было в сентябре. Это было в сентябре. Потом мы были в Дундага, тут был мазак, тут был 120 там человек. Было где-то примерно 120 людей. В Венспиле было где-то 200 пар. Тоже было около 200, чуть больше. Потом мы были в Кулдиге, тут было где-то 150 Кулдиге, где-то 150 людей. Un tagad mēs bijām Kandavā. И теперь мы были в Кандаве. Un tur ir daudz dažādu konfesiju cilvēku mēs satiekamies. И там мы встретились очень много разных конфессий. Bija 20 draudžu pārstāvi. Были люди из 20 церквей. Ļoti dažādām draudzēm. Очень разных церквей. Vasaras svētki. Pietidesiatniki. Pietidesiatniki. Baptisti. Baptisti.
Luterāņi. Luterāņi. Nu, harizmātiskās draudzes, ko mēs sakām šīs evaņģēliskās draudzes. Ja? To esi evaņģēliskie cerkvi, napriemēr, kā mēs novā pakaļīnijā. Vēl dažādi savādāk. Raznē drugie. Kopā mēs bijām 20 mācītāji. A vmēsti nās bija 20 pastarī. Tā ir skaitā luterāņu mācītāji. Tom čislē i baptistu mācītāji. Pastarī za luterānskai cerkvi, baptiskai cerkvi. Latvijas vasaras svētku. Latvijskai 50-ņiskai apvienības, kas viņš bīskaps, kas viņš viet, nu, Modris Ozolinkevičs. Modris Ozolinkevičs. Ja? Un mēs te no Ventspils bijām. Iz Ventspilsa nās bija. Trīs mācītājiem. Troja. Slavu Dievam. I slava Bogu. Tā tas bija tais laikos, kad radās dziesmu svētki. Tak bila v to vrēmē, kada... Tikai viņi gāja kājā. Bila, lai satiktos, lai lūgtu. Eti latvijskie pirmie prazniki piesni. Tukā v to vrēmē viņi šli piškom, štob Latvija stretiться. Latvija izmainījās tajā laikā. I v to vrēmē Latvija izmenilas. Un es gribētu tev teikt. Ja želāju tebe sivodņi skazāt. Nākamā reize būs Talsos. Sledušī raz būdēt v Talsak. 15. marts. 15. marta. Es zinu. Ja znaju. Kad Dievs sauc katru tur būt. Što Bog zavēt každava tam būt. Ej uz to vietu. Idi v to miesto. Piesakies, kad mēs brauksim. Zapišīs, kad mēs pajēdiem. Tas ir mēs tā kā, mēs tā, tās ir garīgās barikādes. Eta duhovnē barikādi. Lai mūsu zemē nebūtu dabīgās barikādes. Štob naša zemlē nebūla tīk istiestvenīk barikādav, kāk šeitās v Ukraīnē. Tu vari stāvēt uz garīgām barikādām. Ты можешь стоять на духовных баррикадах. Vienu vakaru mēnesī. Один вечер в месяц. Atdal priekš tā. Отдели для этого. Savai zemē, savai Latvijai. Земли, для своей Латвии. Savai nākotnē. Для своего будущего. Savu bērnu bērnos ielies tu iekšā. Вложи в это в детей. Mēs, kad braucām, mašīnā bija puiši. Когда мы ехали в машине, там были парни. И я им рассказывала. Kad mana kristietība sākās to barikāžu laikā. Когда, как началось мое христианство во время тех баррикад. Bet mēs varam stāvēt šodien lūkšanās. Но сегодня мы можем Dievu стоять парадуй savu молитвах, pretestību tumsai, показывая свое сопротивление тьме, идя вместе. Tāpēc, ka rakstīts, kur ir divi vai trīs, потому что написано, manā vārdā. Я двое или трое во имя мое. Tur mēs varam lūkt, un viņš dos mums. Там мы можем молиться, и он нам даст. Un ļoti svarīgi jāies šie paraksti. И очень важны и эти подписи. Ar kuriem mums jāiet pie notāra? С которым мы должны идти к нотариусу. Nākamajā nedēļā. На следующей неделе. Mēs uztaisīsim, mums būs pasākums. У нас будет мероприятие. Tagad ieklausies, ja tev прислушайся. Tagad ieklausies. Теперь прислушайся. Es nevaru teikt, tā tas kungs saka, ja? Я не могу сказать, так говорит Господь. Bet mēs darām pēc viņa pavēles. Но мы делаем по его приказу. Mēs cenšamies atgriezt uz debesu valstības ceļa vismazākos. Мы стараемся вернуть на Божию дорогу наименьших. Mums ir Dievs ielicis sirdī bērnus un ģimenes. Бог на наше сердце вложил семьи и детей. Nākošo sestdienu, pulksten 15. Sredu, в 3 часа дня. Субботу. В субботу. Būs dāvaniņu pasākums bērniem. Будет мероприятие с подарками для детей. Krievu valodā. На русском языке. Lūdzu. Meklē. Kur tev ir Пожалуйста, kādu ищи, где пазейстами. У тебя есть кто знакомые люди, kas runā, krievu которые valodā. Говорят на русском языке. Jo, protams, kad mēs, kad taisām dāvaniņu pasākums latviski, tiem bērniem ir grūti saprast. Потому что, когда мы делаем эти мероприятия с подарками на латышском языке, русским детям трудно понять. Mums atbrauks brāļi no Jelgavas un, nezinu, Rīgas. К нам приедут братья из Елгавы и Риги, они проведут это мероприятие. Viņi atvedīs savus dāvanas. Они приведут свои подарки. Aicini savus draugus un paziņus. Приглашай своих детей, Ja tev ir bērns kaut kādā bērndārzā, vai tu dzīvo sētā, tu zini, kur ir kaut kādi krievu bērni. Если ты живешь во дворе, знаешь, где какие-то русские дети. Saki, lai viņi nāk bērni ar vecākiem, lai nāk. Скажи, чтобы дети вместе с родителями, чтобы они пришли. Iedod viņam uzaicinājumu. Дай им приглашение. Kā te ir mums? Приглашения стоят там на коричневом столике. Tad uz brūnā galda ir ielūgumi. Jā, viņiem ir jāpiesaka. И этим детям надо будет позвонить или прислать SMS, чтобы регистрироваться. Nu, tu vari pačukstēt. Būs dāvana, tāpēc jāpiesaka. Ну, ты можешь сказать, что будет подарок. Līdz 20. Да, 27-го надо будет регистрироваться.
Nu, ja kāds tur nokavē, tad... Может быть, если чуть-чуть опоздает. Nu, zin kā, tev paziņš, tu esi kaut kā tur, nu... Bevēt parāznamu. Nu, nebūs jau tik tā, ka tur kaut kāds pāris dāvanas mums tur, kā saka, saformēt. Jo var gadīties, ka tās viņu dāvanas būs pa maz. Nu, потому что может случиться, что их подарков будет маловато. Tur būs aptuveni 100 dāvanas. Придумаем, там будет примерно 100 подарков. Mēs dosim klāt savējās. И мы дадим дополнительные свои. Ja būs cilvēku vairāk. Если людей будет больше. Vecums возраст, ir no diviem līdz 14 gadiem. Bērni. Mums ir svarīgi, lai būtu arī vecāki līdz. No, nam važno, štob vmēsti s nimi byli i rodīteļi. Mēs vienā reizē arī tad parunāsim, pateiksim par tām iespējām parakstīties. Мы и заодно расскажем о этих возможностях подписаться насчёт этих подписей. Un to nākamo pasākumu, kad jau mēs sarunāsim jau notārs. На следующее мероприятие, тогда мы уже договоримся с нотариусом. Bet kas grib, var iet kaut trīt parakstīties par notāru. No, kto želāt, tot уже хоть завтра может идти к нотариусу. Tas ir ļoti svarīgi. Потому что это очень важно. Ja jūs esat lasījuši Malahijas grāmatu. Если вы читали книгу Малахии. Es sēdēju tajā zālē un domāju. Я сидела в этом зале и думала. Un teik, Dievs, ko tas viss nozīmē, ko Бог, es redzu? Что это все означает, что я вижу? Un es redzēju Malahijas grāmatu. И я увидела книгу Малахии. Jo tur ir teikts. Потому что там сказано. Ka tēva sirdis tiks pievērsts bērniem. Что сердца отцов будут... Pievērstas, ja, kā teikt, nu, kā te bija rītīgi, pateiksim. Pavērnuti k dieķam. Pagrieztas, jā. Un bērnu sirdis tēvi, nu, tad vecākiem. Sirdsa dietēji pa kradītēļam. Tā bija? Ko? Es nemeloju? Ka viņš izlies savu garu, jā? I tagdā un izļot svoj... и он обратит сердца отцов к детям и сердца детей к отцам и их, чтобы я, придя, не поразил землю проклятием. Pēdējās rindiņas. Последний стих, Малахия 4 глава. Viņam būs, jā, redzi, es sūtīšu pie jums pravietu Ēliju, iekāms nāks tā kunga lielā šausmas pilnā diena. Viņam būs jāpiegriež tēvu sirdis bērniem un bērnu sirdis saviem tēviem, lai man nebūtu jānāk un nebūtu jāprāk visa zeme ar savu lāstu smagumu. Вот я пошлю к вам Илью, пророка, перед наступлением дня Господня великого и страшного, и он обратит сердце отцов к детям и сердце детей к отцам их, чтобы я, придя, не поразил земли проклятием. Mēs varam palīdzēt mūsu bērniem atgriezties. Мы можем помочь нашим детям вернуться. Paši atgriezties uz to ceļu, kur Dievs mūs sauc un kur mums jābūt. Sami вернуться на эту дорогу, куда Бог нас зовёт. Palīdzēt pagriezt. И помочь и другим вернуться. Un es tā skatījos, ko nozīmē visi šie paraksti, ko nozīmē to, ka mēs Latvijā par to runājam, ko nozīmē šis likuma izmaiņas. Я смотрела на всю эту ситуацию, что означают эти подписи. Tas ir tas. Vecāki. И это то, что происходит. Это то, что родители. Mums vecākiem ir šodien iespēja. Сегодня у нас у родителей есть возможность. Paņemt gandrīz 3 eiro. Взять почти 3 евро. Sadūšoties aiziet pie notāra. Взять храбрости и пойти к нотариусу. Un parakstīties. И подписаться. Pagriezt savu sirdi pret saviem bērniem. Повернуть своё сердце к детям. Pret nākamajiem bērniem. К следующим детям. Pret nākamām paudzēm. Следующим. Bērnu bērniem. К детям наших детей. Jo tas likums palīdzēs viņiem dzīvot tur nākotnē. Этот закон поможет им жить там в будущем. Dievs papriekš, kuru sirdis, lai šis te piepildītos. Чтобы это выполнилось это слово. Tu redzi, te teikts, ka viņam būs jāpiegriež tēvu sirdis bērniem. Обратить сердца отцов к детям. Не весь бэрну сирдис попрекш тэвэ. Не сначала детям к отцам. Бет тэву сирдис бэрну. Но сердца отцов Un к детям. Tad и тогда только. Бэрну сирдис. Сердца детей. Тикс пегрес тэвэ. Будут обращены к отцам. Весь пирмс тас сулис ядыр вэцак. Сначала этот шаг должны сделать родители. Мус ир ябстайс сэвос цэльос. Мы должны остановиться в своих путях. Jo, ja mēs to nedarīsim, потому что если мы этого не сделаем, tad mums būs tāds vecumdienas. Тогда у нас будет такая старость. Vispār nekāda nebūs. В принципе, никакая. Tāpēc, ka mūsu bērni būs ieviesti visatļautībā. Наши дети будут введены аморалос, все, ненормалос, в аморальные грехи. Iespējams, ka viņi vispār nomirs ātrāk par mums. Вообще, возможно, они даже умрут быстрее нас. Ar kādu спиду. Какой-то спидом или какой-то болезнью. Saprot man? Понимаешь меня? Vai kaut kādā trakumā, tu narkotikās. Или, может быть, в какой-то...
безумие от наркотиков. Непослушание, оно ведет к погибели. Mums ir iespēja to darīt. И у нас теперь есть эта возможность это сделать. Šis te Eli garš, tas ir Dieva garš. Это дух Эли, это дух Бога. Viņš var nākt par mūsu zemi, bet caur mums. И он может прийти к этой земле, но только через нас. Mums ir iespēja šodien. И у нас сегодня есть возможность iet runāt par šo parakstu, par šiem bērniem. Подписи насчёт детей, likumiem, насчёт законов. Pie saviem, к своим draugiem, друзьям, paziņām, знакомым, pie tiem, к тем, kuri jau tev 10 un 15 reizes ir teikuši, nu liecies mierā to savu Dievu. Уже 10-15 раз говорили тебе, ай, иди со своим Богом. Ja? Tev ir tā bijis, ka tās У тебя было такое? Bet tu ej tagad vēlreiz. Но теперь иди заново. Šis ir cits temats. Это уже другая тематика. Runā par to, kāpēc to vajag. Говори о том, почему это надо. Un runā par to, ka ir pēdējie laiki. О том, что последнее время. Jo tas notiek. Потому что это уже происходит. Un tu vari и ты можешь сегодня ar savu parakstu, своей подписью, ar savu stāju, ar to, ka tu pagriez tiem, Dievam ты savu sirdi. Поворачиваешь свое сердце к Богу. Tu varēsi būt cilvēks. Ты сможешь быть человеком. Kuru tavas dzimtas bērni atcerēsies. А которая вспомнит дети твоих детей. Jā. Teiksim, es gribu teikt, ka šodien skatoties, kas notiek Ukrainā. Посмотрите, что происходит на Украине. Man ir žēl, ka daudz liels draudz vispār neko neizrāda nekur. И мне очень жаль, что многие большие церкви Украины как не реагируют. Un Es teiksim, es rakstīju vienai lielai draudzei. И я писала одной большой церкви. Kāpēc vismaz kaut kāda nav liela, kaut kāda lūkšana, viņi nepat neizsludina? Почему они не собирают какую-нибудь молитву? Ko mēs visi varētu pievienoties? Где мы все могли бы присоединиться к которой? Mūsu Ukrainas draudz, viņam ir tiešraids, cik pa laikam tiešraids. У нашей церкви в Украине у них есть онлайн-трансляции этих молитв. Viņiem vakar arī bija, katru vakaru tāda stunda lūkšana. Tā kā primērna čas molitvy za Ukrainu. Kuri lūdz par Ukrainu veči, tā kā trīc viss istabu Они молятся так, что вся... Es ieslēdzu, man viss istabu trīcē. Вся комната у меня дрожала. Jā. Un, bet ir, kas vispār neko, tā kā nekas nebūtu noticis. Но есть такие, те, которые ведут себя так, как будто ничего не случилось. Kāpēc tu esi tajā zemē šodien tajā vietā? Почему ты на этой земле в то время, которое есть? Es teiksim, nenožēlo, ka тая laika, kad es atgriezos, ka mēs, tad, kad bija tanki, es braucu uz Rīgas Dievkalpojumu. Я не сожалею о том времени, что когда я первый раз ехала на служение в Ригу, там были танки. Un mamma teica, kur jūs braucat? Nevajag braukt. И мама говорила: "Не надо ехать, куда вы едете?" Vajadzēja braukt. Но надо было ехать. Jo mēs Ildicēmā zālē visi kopā mūsu vecāko mācītāju. Потому что мы в Ильдюцеме в зале молились вместе с нашим старшим пастором. Ne jau daudziem bija drosme iziet no mājā. Не у многих была смелость выходить из дома. Bet mēs braucam pat uz Rīgu. Но мы даже ехали в Ригу. Un mēs tur lūkšanas kārtas teicām. И мы молились там горячо. Komunisms sabruks. Что коммунизм он падёт. Komunisms nav no Dieva. Что коммунизм не от Бога. Dievs visu sagraus. Бог всё Un lai nebūtu asins. И чтоб не было крови. Lai nebūtu asins. Чтоб не было Dievs pažēlo mūsu tautu. Piedod mūsu grēkus. Нашу страну, прости наши грехи. Palīdz mums. Помоги нам. Tautai aiznest šo te pazemību šo atgriešanās lūkšanu. Чтобы у нашего народа была эта молитва возвращения. Un pēc tam tas bija svētdienā. И потом воскресенье. Tas bija svētdien, kam Это было воскресенье. Un pēc tam es nezinu, kur no tām dienām tur jāpaskatās ir tajā gadā kā tās dienas, bet kaut kā nākamā vai aiznākamā dienā потом, Aleksejs ar visu to slavēšanas grupu gāja uz Doma laukumu. Через день или два Алексей со всей группой прославления они шли на Домскую площадь. Jaunās paudzes mājaslapā var redzēt šo te vēsturisko ierakstu. Нового поколения можно видеть эту историческую запись. Kur Stāv tas doma laukums, un pēc, stāīt, un pēc Aleksēja, Aleksēja vadībā tauta nožēlo grēku. Plošadī, i Aleksēja vēl molitvu pakajānie. Un visi skaitīja lūkšanu. I visi šitāli etu molitvu. Un Dievs teica, es to zemi izdziedināšu. I Bogs skazāl, ja izcīļu tu zemļu. Ir laiks dziedināt zemi. И пришло время исцелять землю. Atgriezties atpakaļ. Возвратиться обратно. Gan tiem, kas vispār aizgājuši no tā ceļa. I tiem, kto вообще ушли с этого пути. Ir tādi, kas it kā seko, bet tomēr ne pavisam tā īsti seko. Но есть те, которые следуют, но не совсем следуют. Un
Lai mēs katrs iestāmies savā vietā. Чтобы мы каждый встали на своё место. Un mums tad nebūs šis tādas barikādes, kā tur ir. И тогда у нас не будет таких баррикад, как сейчас. Jo mēs nezinām, kas var notikt tad. Потому что мы не знаем, что может случиться тогда. Ja mūsu bērns novedīs tik tālu, cik tālu viņš grib novest. Если наших детей доведут так далеко, как их хотят довести. Es redzēju Kandavā šo grāmatu. Я видела в Кандаве эту книжку. Un saucās ļoti interesanti. И очень интересно называется. Zin, ka vēlns nozog kaut kādas nosaukums. Знаешь, как дьявол, он крадёт какие-то названия. Kā mums saucās avīzīte? Как называется наша газета? Avīze tev. Nē, tieši tev. Vispār jau tieši tev. Nē, bet nu, jā, bet mums ir. Tā arī ir. Mums ir viņa? Tieši tev tā arī ir. Redz, mums ir avīze tieši tev. У нас есть такая газетка именно тебе. Un iedomāties, kā šie ir nosaukuši šo te savu grāmatiņu. Эти люди, как они назвали эту книжку. Ko rāda, kas ir, ko dāvā skolā. Kandavas skolā. Kandavas mācītājiem bērns atnes mājā. Которую дают в школе, которую ребенок пастора из Кандавы принес домой. Tieši tev saucās. Она называется именно тебе. Mums ir biežāk jāizdod mūsu avīzīte. Нам чаще надо выдавать свою газету. Vai mums jāmēr izdod? Pat tiešām tieši tev. Или надо поменять название и вправду именно тебе. Saproti? Понимаешь? Tur ir, es vispār gribu, lai viņi ieskanē, lai mēs varam apskatīt viņus ekrānu. Я бы желала, чтобы ее кто-то tur просканировал. Bērniem nevajag viņu skatīties. И показал на экране, но это дети не должны видеть. Mēs gribējām, tur ir tāds vairāks mācītājs, mēs tieši mācītājs, bet mēs gribam redzēt to grāmatu. Мы там три пастора, женщины сидели и смотрели эту книжку. Mēs prasījām mācītājiem Aivaram, no tās, kur tā grāmatiņa palika. И мы спрашивали у пастора Айвара и Сталца, куда эта книжка делась? Viņš mums teica, мētēns labāк neskatieties. Девушки, лучше не смотрите. Jums būs jānāk pie mans uz atbrīvošanu savādāk. А то надо будет прийти к мне на освобождение. Tik tā, ka varbūt nav, bet... Nu, может быть, не так страшно, но... Un to visu izpata slavenā organizācija Papardezietis. И все это раздает организация Papardezietis и родители. Vecāki jau nemaz nezin, ka tāds projekts iet skolā. И родители даже не знают о таком проекте, что они идут в школу, и они дают такие книжки. Tālāk, bet ja mēs uztaisīsim šos parakstus... Но если мы соберем эти подписи... Un ja nākamā gadā būs referendums. И если в следующем году будет референдум. Un atkal tu neklusēsi. И опять ты не будешь молчать. Un atkal tu pie tā strādās. И опять ты будешь работать. Atkal tu runās cilvēkiem. Ты будешь говорить людям. Pirmkārt, es ticu, ka vesels bars ar taviem paziņām jau Dievs sāks meklēt. Я верю, par šogadu, nākamo gadu. В этом и следующем году уже много твоих знакомых начнут искать Бога. Viņi būs ļāvušies pasaukt Dievam sevi. Они позволят Богу позвать их. Maijā būs liela evangelizācijas pasākuma Latvijā. В мае будет большое евангелизационное мероприятие в Латвии. Un pēc tam līdz pusjūnijam Rīgā visādi pasākumi. И до половины июля в Риге разные мероприятия. Maijā būs arī visu reģionos. В мае в регионах. Kur arī mums jāpiedalās. Где и мы тоже должны участвовать. Un katrā pastkastē atnāks tāda informācija. В каждый почтовый ящик придёт такая информация, журнал. Un Tu varēsi iet pie saviem kaimiņiem. И ты сможешь зайти к своим соседям. Ar savu rokās. В руках держа. To savu eksemplāru. Свой экземпляр. Так, tu dabūji to žurnālu? И сможешь сказать, эй, ты получил этот журнал? Ko tu domā par viņu? Что ты о том думаешь? Un tur ir rakstīts no mīnusa uz plusu. И там написано, с минуса на плюс. Kā tikt no mīnusa uz plusu? Как с минуса попасть на плюс? Tev būs iespēja runāt. И у тебя будет возможность говорить. Plāns ir tāds, ka katrā pastkastē būs šāds žurnāls. Такой журнал будет в каждом почтовом ящике. Un pēc tam kaut kādu pasākumu pilsētās un reģionās. И потом в регионах и городах мероприятия. Atrast to vietu, kurā tas plusiņš, nu, tiks uzlikts. Чтобы люди смогли найти, в котором месте этот плюс можно получить. Kā lai sastop Dievu. Как встретиться с Богом. Un tad jūnijā būs pasākumi Rīgā. И в июне будут мероприятия в Риге. Un tie, kas pazīst kristīgo mūziku. И те, которые знают христианскую музыку. Tie varbūt ļoti priecīgi. Они могут очень радоваться. Es tā dzirdēju, ka Rīgā būs šo Pats dziedātājs Izraels. Я слышала, Viņš ir ļoti что славен дзиедатайс Израиль. Этот в мире знаемый певец Израиль, он будет в Риге. Jā, viņam būs koncerts. У него там будет концерт. Un es domāju, ka tas viss notiks Ķipselā. И всё это произойдёт в Кипселе. Весело, nedēļa katru vakaru būs dievkalpojumi. В течение недели там будет служение вечером. Он так, ну,
Padomā, varbūt tu gribi vispār paņemt vienu nedēļu atvaļinājumu. Padomā, možbūt tev jūnijā zahočas žēt vēl tīt ceļu. Parunā ar Dievu, varbūt tev tas ir vajadzīgs? Svabodno, pagavari s Bogom, možbūt tev tā nūžna. Tātad lielums atnāk caur? I tak, značit, veličie prihodi čiris smirenie. Ja? Atceries? Zapomniš? Nevar iet debesu valstībā. V carstvē Božē nežā zaiti. Ar lepnību. S gordostju. Amen, tas ir tikai mums, mēs paši zinām, kādi mēs esam. Amen, tolika mi znaem to, kakimi mi javļājamsi. Tev nav sevi jānonicina. Ty nedolžen sebe uničižāt. Bet nenicina arī citus. No i neuničižāj drugih. Priecājies par sevi. Radujsia za sebe. Un priecājies par to, kas tev blakus. I radujsia za tavo, kto rēdam s tavoj. Tagad viss būs v porядке. Amen, viss būs pareizi. Tātad, Dievs grib, lai mēs būtu vislielākie. I tak, Bog želāt, štoby my byli samimi velikimi. Tu viņam piekritīs? Tu saglasen s ním? Tu piekritīs? Tu esi kaut ko šodien dzirdējis tādu, ko tu savā dzīvē gribētu tā kā nolikt nost? Ty uslyšal v svojai žizni što-to, što ty sivodņa by želāl atlažīt? Kaut kas tāds, ko tu, teiksim, tu saprot, ka tu esi pretojies Dievam. Može byt, ty panimāš, što ty saprotivuļālsia Bogu? Un tev vajadzētu padomāt, kāpēc man šāds vārds šodien ir. I здесь надо подумать, почему такое слово сегодня. Kāpēc mācītājs šodien tāds vārds jārunā? Почему у пастора сегодня такое слово именно? Kāpēc tieši tā? Kāpēc es to dzirdēju? Bija kaut kas, почему kas tev vairāk sirdī, bija kaut kas, kas mazāk. Что-то у тебя больше попало в сердце, что-то меньше. Tu esi atnācis dzirdēt Dievu. Ты пришёл, чтобы услышать Бога. Un tu esi dzirdējis. И ты услышал. Tu kaut ko, kaut kas tev pagāja ausīm garām. Što-to prošlo mimo. Bet kaut kas tev aizķērās. No što-to asstalas. Kuram ir kaut kas aizķērās, ka tu kaut ko. Есть у кого-то что-то осталось. Tu būs dievkalpojam. Nu, kad tev kāds prasīs, tu būs dievkalpojam? Кто-то спросит: "Ты был на служении?" Jā, bij. Да, был. Nu, kā bij? Nu, i kak? Vai glab bij. Ой, очень хорошо. Nē, nu, labi, jau bija forši slavēšana šodien. Nē, хорошее прославление было. Bet kas vēl bija? Nu, što ešo bila? Nu, baigi labs vārds bija. Nu, oči хорошā slova. Kas tur bija? Nu, a što tam bila? Nu, kaut ko atceries. Bet ko tu pateiks? Nu, ko tu varētu tagad tu liņās pateikt? Što tu mogu skazāt? Što, например, tu šīčas možeš skazāt? Kas tev palika? Što осталось в твоем сердце? Tās ir Dieva vārda sēklas tevī. Это семя Божьего слова в тебе. Un tām ir jāsāk dīkt tevī un vadīt tavu dzīvi. Должны начинать всходить и руководить твоей жизнью. Jo es to nelasīšu, bet es izrakstu laukā, kas ir taisnība. Я не буду читать, но я ещё выписала, что такое прав. Ну, скажешь, вадниц. Из словаря. Un tā faktiski tā ir normu sistēma. И фактически это система норм. Kurus tu ievēra, morāla tā, sistēma. Моральная система морали, которую ты используешь. Kurus tu ietveri savā dzīvē. Которую ты используешь в своей жизни. Tā ir tava taisnība. Это твоя правда. Истина. Halleluja, slava tev, kungs. Mēs šodien vēl vienu lietu izdarīsim, kas ir ļoti svarīga. Мы сегодня сделаем ещё одну вещь, которая важна. Starp citu par vārdu pagāns, to es nepateicu. Ещё насчёт слова язычник. Tas bija tā saucās senās Romas lauku iedzīvotāji tā saucās. Так называли жителей Рима, которые жили в окраине Рима. Tātad tie nebija jūdas cilvēki, tie bija tie, kas atnāca uz Jeruzalem, tad uz Izraelu iekaroja viņu, ja? Это были те люди, которые были не иудеями, которые пришли в Иерусалим, чтобы... Viņiem bija sveši, viņiem bija citi dievi nekā Izraēlam. Чтобы... У них были другие боги, не как в Израиле. Bībelē tas nozīmē cilvēku, kas nav jūds. В Библии это означает человека, который не иудей. Nekristīga kulta piekritējs. Тот, кто обращается не к христианскому культу. Tātad, фактически teikt анти. Анти. Фактически можно сказать антихристиан. Антихрист, kas ir pret Kristu. Это тот, кто против Христа. Tā to vārdu sāka lietot 370. Gadā. Так это слово начали использовать в 370 году. Фактически это varētu saukties neticīgais vai bezdievis. Так может и называться не верующий. Vai bezdievis, bet tas или безбожный. Tādā nozīmē, ka но тас таком... nav šis Kristus. Ну,
ka šis Dievs, tad viņš netic Kristum, un viņam nav Jēzus nav Dievs viņam, ja? Tad tas ir pagāns. Этот человек, которому Бог не Христос. Cilvēks, kura izturēšanās un rīcība ir nevēlama. Человек, которое поведение nevēlama. Нежелаема. Nosodāma. Осуждаема. Tad viņš ir nederīgs. Un его нельзя использовать. Un viņš neder noteiktam nolūkam, mērķim. И его нельзя использовать для определённой цели. Vēl viena nozīme ir slikts. Ещё одно значение плохое. Плохой. Nevēlams, tas nozīmē tāds, kas nav atzīstams par labu. Нежелательно это тот, который не считается хорошим. Но так, что этот человек, этот пагамс, не лапс принципа. Это не так, что этот ну, виспар, ну, он что не считается хорошим в принципе в своём. Это винч нав из из винч нав измантоямс Иезум, понимаете? Иисус виню не var измантовать. Иисус его не может использовать. Почему? Винч позамоясь цита дева прекшас. Потому что он умолился перед другим богом. Bet Jēzum var pazemoties tikai tad, ja tu viņu dzirdi, paklaus un stāv tajā vietā, kur viņš tā noliek. No Jēzusu paslušāca možna tolika tagdā, jēsi ti slišiš, i tībā možna pastāvīt na to miesta, kde Bog želēt. Saproti, ja? Tas ir pagāns. Ja tu esi Jēzus, šī Izraela Dieva pielūdzējs, jēsi ti paklonik etava Boga Izraela, vienā ну, аптауя. А в одном опросе в Казахстане, в Казахстане, мне кажется. Тур би устаёшь аптау христиане перед Земсадки. Там христиане перед Рождеством сделали опрос населения. Vai lieldienā, nu, или может быть, перед Пасхой. Un prasī, kas šī pa svētkiem? И спрашивали, что это за праздник? Tiesot krievu nacionālajie svētki. Это националь, это русский национальный праздник. Un kas ir tā, kas ir Kristus un viss tā, viņam nav, nu nebija saprašana cilvēkam, ka tas Kristus vispār, ka viņš ir no Izraela. Cilvēki domā, ka tas ir kaut kas, nu. И у людей не было вообще понимания, что этот Иисус, он что он из Израиля. Jo parasti Izraela cilvēkus ebrejus nevisai cien, cits tautas preiz. Потому что евреев люди не особенно ценят. Dievs tevi ir aicinājis, šis Izraela varenais Dievs tevi ir aicinājis. Un noliec šeit šajā vietā. Pregласил и поставил на это место. Un tu viņš šorīt paklausīji. И ты сегодня утром ему послушался. Un viņš grib kopā ar tevi kalpot. И он желает служить вместе с un тобой. Un eņģeli, kas priekš mums ir noliec, saproti, tas, kurš paklausa Jēzum, tam tu klāt ir eņģels. И понимаешь, что кто послушается Иисусом, сразу с ним рядом есть ангел. Viņš palīdzēs tev izdarīt lietas. И он поможет тебе сделать вещи. Viņš palīdzēs tev iet pa to ceļu. Un pamoža tebe iti pa etai darogi. Bet šodien ir jautājums. No сегодня вопрос. Un ir aicinājums. И есть это приглашение. Atgriezies no nepaklausības. Возвратись своего непослушания. Atgriezies no augstprātības. Возвратись высокомерия. Atgriezies no kaut kādas lepnības savā dzīvē. Вернись, kas tas ir? Со своей гордости. Tu neesi klausījis Dievu. Что это всё? Tu varbūt viņu vienkārši neklausies. Означает, что ты просто не слушаешь Бога. Vēlnam tas ļoti patīk. И дьяволу это очень нравится. Jo tad tu nebūsi tur, kur būs eņģeļi. Потому что тогда ты не будешь там, где есть ангелы. Tu nebūsi tur, kur tavs Dievs tevi sauc. Ты не будешь на том месте, куда твой Бог тебя зовёт. Tu būsi citur, vienmēr citur. Ты всегда будешь в другом месте. Zini, kā ir pareizi būt īstā laikā, īstā vietā, ir tāds teiciens. Есть такая поговорка: правильное время в правильном месте. Tas nav tikai par pasauli domāts. Но это не только дома. Tas visvairāk ir domāts par šīm garīgām lietām. Но больше всего это этих духовных вещах. Ir reizes, kad tu esi lūdzis par dziedināšanu. Время, когда ты молишься о исцелении. Un es ticu, ka šie te dievkalpojumi, kas ir, ka šie lūkšana dievkalpojumi, kas noteikti tagad Kurzemē. И я верю, что эти служения молитв, которые происходят в Курзаме, tajos vienkārši notiks brīnums. Что в них будут происходить чудеса. Un faktiski uz to 15. Martu, vakar pusē, Vakar dievkalpojumu vadīja mūsu mācītājs Aleksejs. И
15. Marta это вечернее служение будет вести наш пастор Алексей. Tas būs Talsos. 15. Marta Talsos. Это будет 15. Marta в Talsos. Vispār pasākums sāksies 11. No rīta. В принципе, мероприятие начнётся в 11 утра. Bet vakar diekalpojumu vadīs Aleksejs. Но вечернее служение будет вести Алексей. Un mums ir, tur ir uzaicināti ir mūsu Slavētā piedalīties. И тоже приглашены и наши прославители там поступать. Un ir viens noteikums. И есть одно правило. Slavētājiem un lūdzējiem. Прославителям и молитвенникам. Būs jāizdara viss. Надо будет делать все. Lai šī diekalpojuma beig daļā. Чтобы в конце этого служения. Svētais gars varētu izlieties pilnīgi. Дух Святой смог излиться полностью. Tas nozīmē. Это означает. Ka tur būs dziedināšana. Что там будет исцеление. Отбривошение. Освобождение. Tur būs daudz lietas, ko dar Svētais Gars. Там будет много вещей, которые делает Дух Святой. Bet lai tas notiktu. Но чтобы это произошло. Bieži vien Dievam vajag mūsu ticību. Часто Богу нужна наша вера. Ko tas nozīmē? И что это означает? Ka tu там, ka tu viņam tici. Что ты ему веришь? Ka tu tici, ka lūkšana savā spēkā padara lietas. Что молитва работает в своей силе. Ka tu esi vajadzīgs Dievam. Что ты Богу нужен. Lai šī zeme dziedinātos. Чтобы эта земля могла исцелиться. Ka viņam vajadzīga tava mute. Что ему нужны твои уста. Viņam vajadzīga tava sirds. Что ему нужно твое сердце. Viņam ir vajadzīga tava pazemība. Нужно твое смирение. Tava paklausība. Твое послушание. Lai šī zeme savādāk būtu. Чтобы на этой земле всё произошло иначе. Un Latvija ir īpaša zeme. И Латвия особенная земля. Kur Dievs jau to ir izmēģinājis kaut kad. И Бог это уже когда-то испробовал. Un šie pagāni, šie pretestīgā tauta. Latvieši, mēs bijām pagāni un bez Dieva. Латвиши, мы были безбожниками. Bet mēs paklausījāmies Dievam. Но один раз мы послушались. Un Dievs izdarīja lielas lietas šajā zemē. И Бог сделал большие вещи на этой земле. Amen. Un viņš atkal to Amin, darīt. И он опять желает это сделать. Nāk šis Ēlija pravietiskais gars pār mums. Приходит этот друг пророческий дух Ильи. Kad mums pazemojoties ir jāieiet tā vietā, kur Jēzus grib, lai mēs būtu. Когда мы в смирении должны прийти на то место, где Иисус желает, чтобы мы были. Un es tev garantēju. И я тебе гарантирую. Ka atnāks tavā dzīvē izmaiņas. Что придёт изменение в твоей жизни. Atnāks izmaiņas. Изменение в жизни твоих детей. Tavā ģimenē vispār viss izmainīsies. В твоей семье всё изменится. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka tu būsi tajā vietā, kur Dievs tevi nolic. A viņš grib tikai labu. Потому что когда Бог поставит тебя на то месте, где он желает, потому Bet что он желает только хорошего. Kā Patricija. Но позволишь ли ты так, как Патрисия? Es priekš viņas šodien biju kā Jēzus priekš tevs. Сегодня я для неё был как Иисус для тебя. А varbūt, ka reizēm arī es kaut ko saku, tā kā, ko Jēzus grib tev teikt. А может быть, и я говорю что-то такое, что Иисус желает тебе сказать. Es teiksim, vienmēr braucu uz Rīgu vai kādu mācītāju, kādu braucu šeit, es meklēju. Я всегда, когда еду в Ригу или когда какой-то пастор приезжает сюда, я ищу, что Бог желает сказать мне. Visi diekalpojumi, kur šeit ir vadījis, teiksim, Aleksejs vai Все служения, которые здесь вели Алексей или Орен. Vai, ну, kāds cits tāds cilvēks, ko es zinu, ka Dievs viņu konkrēti sūtīs. Человек, которого я знаю, что Бог послал его. Es tos diskus turu mājās. Я эти диски держу дома. Es viņus pārklausos vairākas reizes. Я переслушиваю их несколько раз. Un kā es teicu vienai savam mācītājam, Aleksejam. И как я однажды говорила своему пастору Алексею. Мацитай, Алексей, то есть Пастор Алексей. Vīns? Ты как вино? Jo ilgāk tie tavu dievkalpojumu stāv, čem dolšā tvoji služenie stāja. Un jo es viņus pēc gadiem vairāk paklausos. И если я через несколько лет их больше послушаю. Jo tur vairāk es kaut ko saprotu. Тем больше я там чего-то понимаю. Saprot, nu viņš nostāvās. Un понимаешь, он как... Pirmā reize tu uzreiz visu nesaprot. Первый раз ты многого не понимаешь. Tāpēc es arī teicu, šodien es teicu, ka ņem diskus. Kā tu ņem diskus un grāmatas? И потому я сегодня и говорила, как ты берешь книги и диски. Tu arī runā Dievs. И через это говорит Бог. Tu var lasīt Ievu. Ты можешь читать журнал Ieva. Skatīties Ugunsgrēk. Смотреть сериал Ugunsgrēks. Знать все серии. Vienkārši tas ir, zināt, šīs te sērijas, tas vienkārši tev, tur ir iekšā īpašas lietas psiholoģiski, lai tev piestiprināt pie tā televizora. Psihologiski v этих сериях есть что-то, что она просто притягивает тебя к телевизору. Ну, vienkārši latviešu filmu, man tur arī daudz dieva. И можешь сказать, ну, это просто латвийский фильм, там тоже может быть много Бога. Зикос пateikšu, šitai daudz vairāk dieva. Но, знаешь, здесь в Библии намного больше Бога. Un dievkalpojumus ir daudz vairāk dieva, nekā Ugunsgrēks. И служение намного больше Бога, не как в сериале. Ja tevi patiešām brīvs laiks. Если у тебя и вправду есть свободное время. Ну, kāpēc nepaskaties filmu, latviešu filmu, ne?
не посмотреть Фош. Латвийский фильм. Bet, ja tu хорошо. Saki, ka tev priekš Dieva nav laika, но если ты говоришь, что у тебя для Бога нет времени, šos te seriālus, и смотришь эти сериалы, tad tu melo pats. Тогда ты врешь сам себе. Atgriezies atpakaļ no šīs. Возвратись обратно. Patiesība runā. Потому что правда Lai говорит, tava sirds un patiesība. Чтобы твое сердце говорило правду, признай его. Un viņa darīs tev brīvi. И она освободит тебя. Jo iespējams, ka tāpēc, ka tu dzīvo šādās viltībiņās. И возможно из-за того, что ты живешь в таком маленьком лукавстве. Tu vienalga esi pakļauts citam tēvam, ты, melu tēvam. Все равно слуга другому отцу, отцу лжи. Un tur, kur viņš tev noliek, tur arī tu esi. И там, где он тебя ставит, там ты и есть. Bet nezinu, kāpēc, ka tad, kad tev ir slikti. Но непонятно, почему, когда тебе плохо. Tu saki, kur tas Dievs ir? Ты говоришь, где этот Бог? Nu, tur, kur tu viņu atstāji, iepakaļ. Там, где ты его оставил, иди обратно. Tur ir tas Dievs, viņš nekur nepazudis. Он там, он никуда Bet не делся. Bet tu neatgriezies pie viņa. Но ты не возвращаешься к нему. Tu paliec pie sava. Ты остаешься на своем. Tā ir? Так есть. Tāpēc Jēzus Kristus vārdā, kungs, mēs šodien nākam tavā priekšā. Мы идем перед тобой. Kungs, mēs lūdzam tevi Jēzus Kristus vārdā. Kungs, dod mums pazemēt garu. Dai nam smirenное сердце. Kungs, lai aiziet visa nepaklausība. Чтобы ушло всё непослушание. Kungs, lai tavs gars parāda mums. Чтобы твой дух показал нам. Kas mūsu dzīvē ir tāds, kas nav vajadzīgs? В нашей жизни не нужно. Kungs, lai mūsu dzīve nav pilna ar zūdīšanos par rītdienu. Чтобы наш ша жизнь не была полна насчёт мыслей о завтрашнем дне. Ваш избавс айзет о мums Jēzus vārdā. Чтобы этот страх ушёл от нас во имя Иисуса. Lai mana bagātība ir debesīs. Чтобы моё богатство было на небесах. Kungs, jā, es gribu būt liels debesīs. Я желаю быть великий на небесах. Bet man nav dušas pazemoties. Но у меня нет храбрости смириться. Man nav dušas sekot tev visur tur, kur tu man aicini. Храбрости идти везде, куда ты меня приглашаешь. Kungs, lai Jēzus vārdā. Господь, чтобы во имя Иисуса. Manis paliek mazāk. Мне стало меньше. Un tevis vairāk manā dzīvē. Больше в моей жизни. Pieaudz manā dzīvē. Вырасти в моей жизни. Lai tavi darbi ir manā dzīvē vairāk. Чтобы твоих дел в моей жизни было больше. Es tev lūdzu, kungs, Jēzus vārdā. Я прошу тебя во имя Иисуса. Kungs, lai šis vārds šodien. Чтобы это слово сегодня. Iekrīt manā sirdī. Упало в моё сердце. Un lai tas nebūtu tikai tā, ka es runāju par to. И чтобы это было не просто, что я говорю об этом. Bet lai es daru. Но чтобы я делал. Lai es sadzirdu tevi. Чтоб я услышал тебя. Un lai es paklausu tevi. И чтоб я послушался тебя. Un lai es daru tavas lietas. И чтоб я делал твои вещи. Un lai es nebaidos būt to cilvēku vidū, kur tu man esi nolicis. Не боялся быть между теми, куда ты меня поставил. Jēzus Kristus vārdā. Es šodien izādu visus velna darbus. Jēzus vārdā savā dzīvē. Es izādu šos velna darbus Jēzus vārdā. Es izādu Jēzus vārdā. Es izādu visu paaugstināšanos. Es izādu visu lepnību Jēzus vārdā. Kungs, obas atā paša sītīja. Šīdā bēkās atā jālo robosīja. Jēzus vārda, boka sītā paša sītīja. Orabas atā bēkās atā jālo krīt. Lai krīt šīs lektības važas no mana kakla. Jēzus vārda, lai krīt. Orabas atā bēkās sītīja. Uvasu rada sītīja. Jēzus vārda, robako sītīja paša sītīja. Maini manu sirdi, kungs. Jēzus vārda, ka es varu iemīlēt visus tos, kuru vidu tu manis noliec. Ka es augstu cienīt, kungs, to, ka tu esi viņos. Kungs, lai šī mīlestība, kas ir starp mums, lai tā būtu patiesa, Jēzus vārda. Kungs, lai mana mīlestība būtu pietiekoši lielu stēvu, ka es viņam paklausu. Jēzus vārda, ka es iepriekšanu, kungs, savu tēvu, ka es iepriekšanu, ka es esmu uzticīgs, ka es esmu paklausīgs. Jēzus vārda, kungs, es tev pateicos. Es tev pateicos, kungs, par šo vārdu. Un es gribu būt kā bērns, kurš pats pazemojas, kurš pats pazemojas, kurš bez piespiešanas to dara. Jēzus vārda, es tev pateicos. Es tev pateicos par šo vārdu. Es tev pateicos par tavu debes valstību. Jau šeit uz šīs zemes. Es tev pateicos, es tev slavēju. Jēzus vārda, lai krīt visas atkarības. Lai krīt atkarības. Jēzus vārda. Lai krīt Jēzus vārda visas slimības. Jēzus vārda. Visas šīs bazas, kurās vēlas mums ir ievērts. Es šodien laužu Jēzus vārdā savā dzīvē. Visus vēlnas darbus. Jēzus Kristus vārdā. Ar to spēku, ko tas Dievs, tas kungs man ir devis. Jēzus vārdā. Halleluja, robosītīja. Sīrabakašatāja. Jēzus Kristus vārdā, es tev pateicos tā. Я благодарю тебя, Отец. Ka tev debes logi ir vaļā. Что твои окна небесные открыты. Kungs, mēs tev pateicamies. Мы благодарим тебя. Mēs tev pateicamies, ka tavs gars izlējās. Что твой дух изливается. Šis Элия gars izlējās. Šis праведniskais gars. Šis brīnumdarīšanas gars. Viņš izlējās. Jo mēs savas sirds, kungs, pievēršam bērniem. Vasīdā Превращаем свои сердца к детям. Сорон доба сада бека шития. Jēzus vārdā, es tev pateicos. Es tev slavēju. Halleluja. Благодарю и прославляю тебя. Halleluja. Viena lieta vēl. Еще одна вещь. Dieva vārdā rakstīts, ir turpat tajā Mateja evaņģēlijā. Там же в Евангелии от Матвея сказано.
Tur ir teikts tāds, tāda lieta. Sargaties, ka jūsu, tas ir Mateja evaņģēlijas 5. Nodaļa. Matvieja 5. Glavā. Nē, 6. Nodaļa. 6. Glavā. 1. Sargaties, ka jūsu taisnība nav tāda, kas grib spīdēt ļaužu priekšā. Smatrīti, ne tvarītie milestiņi vašai pēc ļuģmīs tiem. Citādi jums nav nekādas algas pie jūsu tēva debesīs. Štabi oni vidīli vas inače, ne būdīt nagrādi atca vašava nebesnava. Tas ir tā, ka tu neiztaisies cilvēku priekšā. Ty ne hodiš pēc ļuģmī. Un 19. Pants. I 19. Stih. Nekrājiet sev mantas virs zemes. Nesabirājiet sebe sakrovišķi na zemlē. Kur kodas un rūsa tās maitā. Ja moļ i ržā iztrebļājot. Jūs domājat, ka es skaitīšu to Latvijas to, kā bija latviešu to? Vabudīt. Zainieku, kā bija tas zainieks, kurš to? Nā. Veidemans, ja? Jūs domājat, ka veidemans zainotas lasīšu? Eta ne stih Latvijas tyžskava poeta. Poeta. Šis ir Dieva vārds. No, eta slova Božia. Nekrājiet sev mantas virs zemes. Nesabirājiet sebe sakrovišķi na zemlē. Kur kodas un rūsa tās maitā. Gdje moļi žā iztrebļājot. Un kur zagļi rok un zog. I gdje vori patkapuvājot i kradūt. Bet krājiet sev mantas debesīs. Nesabirājiet sebe sakrovišķi na nebi. Kur nekodas, nerūsa tās nemaitā. Gdje ne moļi, ne ržā neiztrebļājot. Un kur zagļi nerok un nezog. I gdje vori ne patkapuvājot i ne kradūt. Jo kur tava manta, tur būs tava sirds. Ibo, gdje sakrovišķa vaša, tam būja ta sirds vaša. Un 31. I 31. Tāpēc jums nebūs zūdīties un sacīt, ko ēdīsim, vai ko dzersim, vai ko ģērbsimies. I tak ne zabotīs, ja negavarīti, što nam jēst, ibo što pīt, ili va što adīvātsa. Jo pēc tā visa pagāni dzenas. Patamu, šta visu etava išķūt jēzīčniki. Jo jūsu debesu tēvs zina, kas jums ka jums visa tā vajag. И потому что отец ваш небесный знает, что вы имеете нужду во всём этом. Bet dzenieties pa priekšu pēc Dieva valstības. Ищите же прежде царство Божие. Un pēc viņa taisnības. И правды его. Un tad jums visas šās lietas taps piemestas. И это всё приложится вам. Tāpēc nezūdieties nākošā rīta dēļ. И так не заботьтесь о завтрашнем дне. Jo rītdiena pati par sevi zūdīsies. Ibo zavtrašņi sam būdiet zabotītsā svajom. Ikviena diena, ikvienai dienai pietiek savas pašas pēdu. Davoļna dļa každava dņa svajai zaboti. Kur ir tava manta? Gdje tam... Var teikt, kur tava dārgumi ir? Gdje tavai sakrovišķa? Kā es pagājušajās Dievkalpojumā teicu. Как я в прошлый раз на служении говорила. Ka Irmas tante man teica. Что это тётя Ирма говорила? Ka viņas mantība. Что её сокровище. Ir bērni. Это дети. Krāsim šos bērns debesīs. Liksim viņus debesīs. Будем собирать их на небеса. Paši būsim kā bērni. И сами будем как дети. Un arī savu ziedojumu aiznesim kungam. И свое пожертвование тоже отнесем Господу. Не зудись по рейдиям. Он говорит, не заботься о завтрашнем дне. Меня пати зудись. Она сам будет заботиться о своем. Ты не знаешь, как тут будет. Ты не знаешь, как будет завтра, когда она придет. Но Бог говорит, старайся в этот день. Пепилдитесь ар приек. Наполниться радостью. Он... Tu nezini, kā būs rīt. И ты не знаешь, как будет завтра. Bet bieži ir mūs šīs mūsu dienas. Но очень часто эти наши дни. Viņas ir apzaktas. Они обкрадены. Kāpēc? Почему? Tāpēc, ka mēs daudz domājam par rītdienu. Mēs pat gulēt nevaram, jo domājam par rītdienu. Мы много думаем о завтрашнем дне. Мы даже спать не можем, что мы думаем. Es arī par to cīnos. Ar to cīnos. И я тоже с этим борюсь. Un kad es nevaru aizmigt. И когда я не могу уснуть. Tāpēc, ka es domāju, ka šeit ir augsti. Потому что я думаю, что здесь холодно. Un kā mēs tiksim pie radiatoriem un siltuma? И как мы доберемся до тепла и радиатора? Сатана, откапайся со своим радиатором. Я говорю, сатана, отойди со своими радиаторами. Viņi atnāks. Они придут. Tad, kad es gulēšu. Тогда, когда я буду спать. Tāpēc? Kā? Потому что. Tas kungs ir teicis. Господь сказал. Kad Dievs taviem mīļajiem dod miega. Что Бог своим любимым дает во сне. Es atsakos zūdīties. Es atsakos raizēties. И я отказываюсь заботиться. Lūksim labāk. Лучше будем молиться. Paņem savu upuru rokās. Возьми свою жертву. Es tikai teikt vēlreiz, tas ir upurs. Еще раз хочу сказать, это жертва. Tas nav
Tā nav naudas samešana, ja? Это не складывание денег. Piekrīt man, ja? Ты согласен со мной? Paņem rokās savu upuru. Возьми в руки свою жертву. Kungs, mēs tev šodien pienesam šo upuru. Бог, мы сегодня несём перед тобой эту жертву. Jo mēs gribam, lai virs mūsu namiem. Потому что мы желаем, чтобы над нашими домами. Būtu tavi logi atvērti. Были открыты твои окна. Mēs pienesam šo upuru, Kungs. И мы приносим эту жертву. Lai tavs gars, чтобы твой дух палиц Pamok. Ierakstīt šodienas Dieva vārdu manā sirdī. Zapisāt slovo этого дня в моё сердце. Ka es varu paklausīt. Чтобы я мог послушаться. Sekot tev. Следовать за тобой. Un būt tajā vietā, kur tu man noliec. И быть на том месте, куда ты меня ставишь. Kungs, es gribu būt vislielākais debesu valstībā. Господь, я желаю быть наибольшим в Царстве Небесном. Un viszemākais šeit uz šīs zemes. И наименьшим на этой земле. Kā tāds, kurš tev paklausa. Такой, кто послушается тебе. Kungs, es tev pateicos. Господь, я благодарю тебя. Ka tu man esi devis debesu tēvu. Что ты мне дал отца небесного. Ka tu man ļāvi atgriezties atpakaļ debesu valstībā. Что ты мне позволил вернуться в Царство Небесное. Un ka debesu valstība jau ir manī. И что Царство Небесное, оно уже во мне. Es tev pateicos, я благодарю тебя, Отец. Es tev pateicos, tās, ka tu rūpējies par mani. Отец, что ты заботишься. Es tev pateicos, ka tu jau zini par manām vajadzībām. Что ты уже знаешь о моих нуждах. Tu zini par visu to, kā man trūkst. А всё том, что Tu zini manu sirds stāvokli. Моё сердце. Un es tev lūdzu, Kungs. И я прошу тебя, Бог. Дод мне то небесный мир, кас ир теви. Мне тот небесный покой, который есть to в тебе. Mieru, тот мир, kas, kurš uz šīs zemes nav. Которого нет на этой земле. Kungs, lai es to varu dalīt citiem. Господь, чтоб я мог его делить другим. Kungs, es tev lūdzu, Jēzus vārdā. Я тебя прошу, lai tavs debesu jums ir vaļā virs manis. Чтобы твои окна небесные были открыты надо мной. Чтобы Ka es nebaidos, Чтоб я не боялся во имя Иисуса. Kungs, es nesu šo upuri, lai debesis ir vaļā, virs manas zemes Latvijas. Kungs, ka bērnu sirdis, kungs, piegriežas atpakaļ tēviem. Kungs, es tev lūdzu Jēzus vārdā. Kungs, lai patiešām tavi darbi uz šīs zemes man ir svarīgi. Kungs, ka es piegriežu savu sirdi bērniem. Kungs, ka vispirms es piegriežu savu sirdi bērniem. Kungs, ka es nepagriežu muguru tev, tavam saucienam. Kungs, es tev lūdzu Jēzus vārdā. Jā, patiešām, lai izlaļās Ēlija gars par mani, lai izlaļās šis pravietiskais brīnuma darīšanas gars par mani, Jēzus vārdā, un par manu zemi. Kungs, mēs tev lūdzam par visām Latvijas baznīcām, visām draudzēm, visas, kas seko tev, visas, kas tev pielūdzu Jēzus vārdā, lai viņas pielūdzu spēkā, lai viņas pieaug spēkā, lai kalpotājs rosmīgi, lai ir izdošanās, kungs, lai visi kungs patiešām mēs spējam zemoties un sekot tev. Mēs tev pateicamies tā, ka tu esi tas, kas caur lūkšanām veido tautu nākotni, caur pazemību. Tu, kungs, dziedinis zemi. Mēs tev pateicamies, kungs, ka caur mūsu pazemību, Jēzus vārdā, kungs, mūsu zemi uzplauks, caur mūsu pazemību, caur to, ka mēs sekosim tev. Mēs tev pateicamies. Mēs tev slavējam, kungs, ka tu mums došos šos noslēpumus, šos brīnumainos noslēpumus, ka mēs varam tojos ieiet. Mēs tev pateicamies, Jēzus vārdā, un mēs tev lūdzam, kungs, šodien turot šo upuri savā rokā. Mēs tev lūdzam, kungs, mēs tev lūdzam par Ukrainas zemi, mēs tev lūdzam par Ukrainas tautu, Jēzus vārdā, kungs, lai nonāk tavs gars pašiem visiem daudziem kristiešiem, tiem, kas ir Ukrainā, kungs, ka viņi paši zemojās, un viņi visi apkārtējie zemojās, kungs, ka viņi nes šo vārdu, kungs, šajās briesmās, šajās ciešanās, kungs, Jēzus vārdā, kungs, mēs sūtam mieru uz Jeruzālēm un uz Ukrainu, mēs sūtam mieru Jeruzālēmei, Mēs sūtam mieru uz Ukrainu. Jēzus vārdā, kungs, lai tauta neiznīcina sevi. Jēzus tiesas vārdā, lai šīs tumšās burļu lupatas nokrīt viņu acīm. Jēzus vārdā, lai paceļās garīgie vadoņi, kas ved tautu pazemīgās lūkšanās. Jēzus vārdā, kuras sirdis, kungs, ir tādas, kas nes mieru šai zemē, lai paceļās šie īstenie un patiesie Dieva bērni, kas nes mieru, kas rada mieru, kas rada patiesu mieru, kas rada patiesu mieru. Un mēs pievienojamies visām šīm mūsu Ukrainas draudžu lūkšanām. Mēs pievienojamies šīm lūkšanām. Mēs pievienojamies viņu sirdīm. Jēzus vārdā, kungs, mēs lūdzam par šo zemi, kurā patreiz ir karš.
ir nesaprašana, ir problēmas, cilvēkiem nav miera, cilvēki ir bailēs. Mēs tev lūdzam Jēzus vārdu, mēs sūtam Jēzus vārdu. Mēs sūtam šo mieru. Kungs, mēs šodien uzņemamies šo atbildību. Būt par miera radītājiem. Un mēs šeit, no šīs Latvijas zemes, sūtam šos mieras sveicienus, kā Jeruzalemai, tā arī Ukrainai. Mēs sūtam šos sveicienus Jēzus vārdā. Pasargā visus tos, kungs, kuri ir tavi kalpi. Pasargā visus tos, kuri nāk paties tavā priekšā. Jēzus Kristus vārdā. Pasargi viņu namus. Pasargi visu, kas viņam ir un ko tu viņam esi devis. Jēzus vārdā, dari drosmīgi viņu sirdis, lai viņa muta neklusē. Jēzus vārdā, patiešām viņa muta neklusē, lai tauta atgriezas pie Dieva. Jēzus vārdā. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, kungs, par Taviem noslāpumiem, ko Tu mums dodi. Jēzus vārdā. Halleluja, kungs, lai manas upuris padara šīs lūkšanas darbu vēl spēcīgāku. Lai manas upuris ir, kungs, kā pamats tam, ko es lūdzu. Jēzus vārdā, jo manas upuris atver debesis. Kungs, un es lūdzu, lai Tavs prāts notiek. Kā debesīs, tā arī pie manis. Kā debesīs, tā arī pie Izraels. Kā debesīs, tā arī Ukrainā. Jēzus vārdā, kā debesīs, tā arī pie manas zemes Latvijas. Jēzus vārdā, lai šeit nekādi vēlna darba netiek celti, nekādi Jēzus vārdā, mēs ar saviem upuriem, ar savām lūkšanām, mēs izrādām visus šos vēlna altārs, Jēzus vārdā, mēs Latvijā izrādām šos vēlna altārs, Jēzus vārdā, lai pazūdam mūsu zemes, visu šīs narkotiku perēki, lai pazūdam mūsu zemes, šīs prostitūcija perēki, šī netiklība, lai pazūd, Jēzus vārdā, lai pazūd, lai atnāk veselēs saprāt, atpakaļ, Jēzus vārdā, mēs svētam mūsu valdību, mēs svētam mūsu valdību, mēs svētam mūsu pašvaldību, Jēzus vārdā, kungs, lai Tavs prāts viņam notiek, lai Tavs prāts viņam notiek, mēs izrādām visus vēlnu darbus, visus viņam nodomus, mēs pasūdējam par arulētiem, Jēzus vārdā, lai viņš neizdodās šie vēlnu darbi, lai viņam neizdodas nekas Jēzus vārdā, mēs Tev pateicamies Tēvs, ka mums palīdz viss, kas Tu esi radies uz šīs zemes, visi Tavi elementi, visi mums dod labvēlību, mēs Tev pateicamies, kungs, mēs pieņemamies drosmi, mēs ņemam drosmi savā sirdī Jēzus vārdā, jo mūsu lūkšana pati atnesīs augļus, mūsu lūkšana pati atnesīs augļus, mūsu lūkšana atnesīs augļus, un mūsu upuris atvērs debesis, mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev slavējam, halleluja, amen. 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 Tev var teikt amen. Tā ritīgi. Tāpēc možas skazāt amen. Tagad nāc un pienes savu upuri. Теперь иди и принеси свою жертву. Ja tu gribi, lai tev svaida reļu, tu tici tam? Если ты веришь тогда и желаешь, чтобы тебя помазали елем. Tu nostāji šeit priekšā. Тогда встань здесь впереди. Varētu славятай, paņemt instrumentus. И прославители, идите сюда.